Šķiet, ka beidzot es viņu atradu. Skatīsimies, kā lai saman. Tā ir mušmirs. Tūrais eglis. Var redzēt. Ir ūdens. Iespējams, ka no tās puses var labāk pie. Šis ūdens arī ir tā slavno kuršu lūkšana vieta. Tāds miglains bezdibens šobrīd cūks izrakņājuši visu. Un lielas eglis aug pie pašas krasta. Tagad tas ir bezdibens, tad pārāk tuvu arī negribas līst. Tā viņš ir, jā. Tur vēl kalns ir. Tur kalns. Starp visiem kalniem. Viens bezdibenīts. Un tā. Jā. Šeit sākās ūdens. Tad dzīvnieki iet dzert, vai kaut kāds bebrs ir ietaisījis savai. Un tad viņš nirst līdz pašam galam. Lai cik tieši tas gals arī nebūtu. Jāpaiet gar krastu. Oi! Nekur tālāk liku netikšu. O, mežrozītis. C vitamīns. Mežrozītis tā ir skaista. Un tur skaists skats. Nemot vairāk, ka es tas pirmo reizi dzīvē. Un es nezinu, ko tie kurši tā ir darījuši. A, tur ir skaists ozols. Pirms tam... es pieņemu, kad slīcinājuši ne tikai dzīvnieks šinī bezdibenī, tad... principā varētu nobeigt šito video. Čau, čau.